Teiksim tā, man pirmā mīlestība bija meitene. 5 gadus es viņu ļoti mīlēju, bet... Ir viena tāda odiosa persona, kāda Didrisona. Nē, nu mīlestība iecaur vēderu, līdz ar to tas ir ļoti liels bonus. Nu jūs gadījumā ļoti tieši. Ok. Kārts uz izģeršanos. Es izģeršos, neizģeršos. O, nu tad beidzot, es redzu, kāds izskatās pliks kašķers. Gan priekos, gan bēdos. Bēdos priekā.